Šīs tukšais krēsls aicina politiķus pamēģināt darbu skolā. Tukši krēsli simboliski tika izvietot arī citur, atgādinot par tiem profesionāļiem, kas skolās pastrādājuši, bet izlēmuši no šī darba aiziet. Pedagogi savu brīvo laiku ikdienā pavada, lai sagatavot kvalitatīvu stundu. To, diemžēl, reti kurš pamana. To redz pārsvarā ģimenes locekļi brīvdienās un svētku dienās. Mums ir ļoti daudz cilvēku, kas iet prom, īpaši jaunie, kas vienkārši neiztur. Mēs, teiksim, tā paudze, kas vēl esam 40 gadnieki, 5 gadnieki, mēs to visu velkam. Anastasija māca matemātiku, es sociālas zinības un vēsturi. Un sakiet godīgi, pēc dažiem gadiem redzat vēl sevi skolā? Godīgi sakot, jā, es gribu palikt skolā un es redzu potenciālu gan bērnos, gan sevi, bet ir vajadzīgi atbilstoši apstākļi, lai mēs pašas neizdegtu un lai mums ir atbalsts. Esmu jau pensionēta skolotāja, bet es joprojām strādāju, jo kādam ir jāpaliek arī skola. Ļoti daudz skolotāji šobrīd ir pārslogoti, jo jaunie nāk, bet ļoti maz. Tie, kam ir iespēja aiziet, labprāt aiziet citur. Fizika, geogrāfija, apzinības, inženierzinības. Ko jūs cerētu sagaidīt? Nejūtāties šobrīd cienīt? Nejūtos nemaz cienīts, godāts, mīlēts, nejūtos. Pikets notiek laikā, kad vidusskolēniem norit centralizēto eksāmenu sesiju, bet pamatskolēniem pirmais eksāmens gaidāms rīt. Tā kā tuvojas arī Eiropas parlamenta vēlēšanas, arotbiedrība cer, ka politiķiem būs dzirdīgas ausis. Piketa laikā sanākušie izglītības darbinieki vairāk kārt izkliedza atbildību. Pedagogu darba slodzes balansēšana bija viena no līdzda streika prasībām. Kā mums teica, uz sarunām mūs iekšā neaicinās. Acīm redzot, būs kāda nekaunības deva jāņem talkā. Tā nav bijis, ja, ko sarunām neaicina. Izglītības ministri pūlis sagaidīja ar svilpieniem. Skolotāji ir raizējis, ka nosakot maksimālo mācību stundu skaitu, ko nedrīkstēs pārstrādāt, samazināsies alga. Ministri atbild, ka tādēļ izmaiņas īstenos tikai tad, kad sakārtos skolu tīkli. Tātad no 2025. mācību gada. Ir svarīgi pateikt, ka ja nebūs cits finansējums, tad mēs nevarēsim iet uz priekšu, bet šobrīd, protams, ka mēs plānojam iet ar jauno finansējumu modelu skolā un tad attiecīgi arī ar šīm slodzes izmaiņām. Vai ir noslēgušās jau sarunas ar visām pašvaldībām un cik ticam ir, ka būs šis jaunais modelis 25. gadā? Es domāju, diezgan pārliecinoši es šobrīd raudzītos uz to. Savukārt premjera teica, ka viņa ultimātiem nepakļausies. Skolotāji, jūs zināt, par ko jūs šeit esat atnākuši strīdēt? Par ko? Par ko? Jums algas nepalielināja valdība? Pagājušajā gadā jums nepalielināja minimālo tarifu? Kam nepalielināja? Paceliet roku! Valdība ir pildījusi visu to, ko mēs esam apsolījuši. Lūdzu, nepakļaujieties ultimātiem. Siliņa teica, ka nav pamata satraukumam, jo ministrijas iecere valdībā vēl nav apstiprināta. Un es lūdzu uzticēties valdībai, jo... Jo, ja jūs neuzticaties mums, mēs nevaram uzticēties arī jums. Ministru prezidentu, mēs šeit neesam algu dēļ, mēs esam slodžu dēļ, un mēs vienojāmies, ka slodzes balansē 3 gadu laikā. Kā likās pēc premjeras sacītā un Čakšas sacītā? Pēc Čakšas sacītā es neesmu pārliecināta, ka tas rezultāts būs mums par labu, ja vien mēs aktīvi neturpināsim cīnīties par savām tiesībām. Atbildību! Atbildību! Piketa noslēgumā arotbiedrības vadība devās uz ministru kabinetu, kurā paņēmuši līdzi ēdienu un ūdeni, bija gatavi uzkavēties līdz pat vakaram. Vitāns Strede, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.